Re! Viss ēters ir te! Aizvadīto dienu publiskās diskusijas par pieminekļa nojaukšanu aktivizējušas kiberuzbrukumus Latvijas internetu vietnēm. Uzbrukumus vadīs tā saukto haktīvistu grupējums Kilnet, kas saistīts ar Krievijas sāktā kara atbalstītājiem. Kilnet vakar izsludinājis uzbrukumus 101 Latvijas internetu vietnēm. Sarakstā ir gan valsts iestādes, gan finanšu un transporta, gan citu nozaru institūcijas. Par to plašāk stāsta kolēģi Zelanda Ozola-Balode. Interneta lietotāji jau vakar pamanīja, ka drīz pēc tam, kad labdarības organizācija Ziedot.lv sāka vākt ziedojumus pieminekļa nojaukšanai, Ziedot.lv mājaslapa brīžiem pārstāja darboties. Tie uzbrukumi bija zemes intensitātes, bet naktī un no rīta puses tie jau sasniedz 80 miljonus uzbrukums mūsu lapai, tad vienlaicīgos pieprasījums, kas tiemžēl lapu uzkāra. Tā labā ziņa, protams, ir, ka visi dati ir drošībā, tā ir vairāk tāda draudzēšanas lieta. Darbības traucējumus piedzīvoja vairākas vietnes, tajā skaitā Nacionālā ziņu aģentūra Leta. IT drošības incidentu novēršanas institūcija CERT.lv stāsta, uzbrukumi bija mērķēti, par tiem atbildību uzņēmusies grupa Kilnet, to apvieno biedri, kas atbalsta Krievijas sākto karu Ukrainā. Uzbrukumus rada robotu tīkli, tie ir mākslīgi radīti pieprasījumi, kas lapām rada slodzi, taču nenodara paliekošas sekas. Es domāju, ka uzbrukumi turpināsies arī šodien pa dienu un iespējams turpmākajās dienās nav izslēgts. Tā kā mums ir jābūt morāli gataviem, ka ir kaut kādas vietnes, kas kaut kādu laiku īslaicīgi nav pieejamas, bet jāsaprot, ka tas ir tikai tāds huligānisms, kas nerada draudus vietnes integritātei vai datiem. Savukārt Ziedot.lv norāda, nuli piedzīvotie kiberuzbrukumi parādījuši arī milzīgu sabiedrības atsaucību. Ar organizāciju sazinājies liels skaits IT speciālistu, kas bija gatavi brīvprātīgi palīdzēt uzlabot interneta drošības sistēmas. Zanda Ozola-Balode, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.